Nacionālajā hokeja līgā jau veseli trīs latvieši. Nu, tagad varam katru padziļinātāk izpētīt un izķidāt. Nu, pirmais noteikti būtu Teodors Bļugers. Divi metieni, divi vārti. Laikam labāk NHL karjeras sākuma nevarētu vēlēties. Pirmie vārti, protams, īpaši pilkti ne tikai ar to, ka tie ir, tas ir pirmais vārdu gums spēcīgākajā un labākajā hokeja līgā pasaulē, bet arī ar to, ka tas ir Pingvīns komandas kreklā un pirmie vārti bija no Teodors guva no Meta Kalena piespēles, 42 gadus vecā centra uzbrucēja, kurš no laukuma stūra atdeva Tedijam nu, tieši pa metienam, un nu, Tedijs tajā metienā, es domāju, ielika visu savu enerģiju, visu savas pūles un raizes, ko viņš ir izjūts savā karjerā, ka līdz šim vēl nebija izpelnījies tādu kārtīgu izsaukumu. Pagājušajā gadā viņš jau februārī bija saņēmis izsaukumu, bet spēlēt netika, bet nu, tagad beidzot ticis ir spēlēt. Un, divi vārti divās spēlēs, praktiski no tā paša punkta, no ūsiņām, tālajā devītniekā. Nu, es domāju, ka tagad visiem kritiķiem un nepārliecinātajiem cilvēkiem par Bļugera sniegumu mutes ir ciet, un auss ir vaļā, jo Bļugers tiešām noteikti turmākajās spēlēs arī par sevi liks manīt. Un, nu, varam salīdzināt viņu pieņemsim ar Toronto Maple Leafs zviedru uzbrucēju Williamu Nylanderu, kurš šo zonu saņem 10 miljonu sezonā. Nu, Tedijs viņu jau ir pārspējis ar vārdu guvumiem. Un, nu, Williamam ir ko mācīties, bet Tedijam arī, protams, ir ko mācīties. Un, nu, pamatā, ko komanda no viņa sagaida, tas ir melnais darbs, spēle mazākumā. Un kā arī nācās redzēt pirmajās trīs spēlēs, tad Bļugers ļoti profesionāli neutralizē pretinieku top maiņas. Dažbīt pat neļauj ieiet zonā vai arī liek uztaisīt pretiniekiem aizmuguras stāvokli. Bija arī situācijas, piemēram, tie paši divi vārtu guvumi. Abos vārtu guvumos Bļugers ar savu maiņu, viņu varot nevis guva skaisti, kā nu, Pingvīns faniem ir ierasts, kad Sidnijs Krosbijs vai Jevgeņijs Malkins iziet cauri visiem pretinieku spēlētājiem, viņus pazemo un, kā saka, vēl pārkāj pāri viņiem un tad iemet vārdus, bet viņi izcīnīja to vārtu gūmus un iemet ripu zonā, kārtīgi forčekingā nostrādāja. Bļugers, ar ko ir īpaši, ar to, ka viņš nebaidās, viņš iet līdz galam, viņam ir liels ātrums, ko iepriekšējās sezonās Pingvīns treneri norādīja, ka nu, viņam ir jāpieliek slidojumā un pēdējās sezonās vasarās viņš tiešām ļoti strādājis ir pie šī spēles komponenta un nu, kā redzams tagad tas atmaksājas ne tikai ar izsaukumu, bet arī ar gūtajiem vārtiem. Mike Sullivans, komandas galvenais treneris, minēja, ka Bļugera noteikti iekļaus arī mazākumā, jo mazākums ir teiksim tā Bļugera maizes riecieniņš, kur viņš ir speciālists un var neutralizēt pretiniekus, tāpat kā arī vienādos sastāvos. Un ko arī pieņemsim, nu, ko tad nosaka komandas vērtība? Vērtība nosaka tas, kāda ir, saucamie, the bottom six uzbrucēji, jeb trešais un ceturtais virknējums. Un pašlaik Pingvīniem tas ir ļoti augstā vērtībā, ja ceturtais virknējums gūst vārtus, ne tikai neutralizē pretiniekus, tas ir nu, ļoti augsts vērtējums. Un arī Pingvīni vispār, kā jau minēst, viņi ļoti struktūrizēti veido visu šīs sastāvu aprises, lai visi spēlētāji būtu nu, savu jomas speciālisti un atstrādātu visu līdz niansēm. Un arī aizvadītajā nedēļas nogalē, jeb piekdienā maiņas derījums notiks ar Pingvīns un Floridas Panthers komandām, Dereku Brassāru, kas bija viens no galvenajiem Bļugera komponentiem, bet konkurentiem, tika aizmainīts uz Floridas Panthers komandu. Teiksim tā, pretī viņi saņēma kaut ko līdzīgu. Nīks Bjūkstads, centra uzbrucējs liels, un nu, Bļugeram tas, teiksim, daudz diži neko nemainīja. Bet nu, izskatās tā, ka Bjūkstads arī ir uz palikšanu, kuru iemainīja no Floridas Panthers komandas. Ir vēl viens centra uzbrucējs, kur iemainīja, bet nu, viņš īsti, teiksim tā, nebūs šajā konkurencē par cīņu vietas sastāvā, jo Bļugers viņu noteikti izkonkurēs. Un, kā rādās nākamajā sezonā, tad visdrīzāk 42 gadus vecais Mets Kalens beigs karjeru. Un, ja Bļugers sevi šo zonu labi pierāda līdz sezonas beigām, domājams, ka viņam vēl uzticēsies treners un vēl nesūtīs uz AHL, tad ļoti iespējams, ka nākamajā sezonā jau
nu, Bļūgērs būs komandas pamatsastāvā. Pittsburgas pingvīns pašlaik Austrumu konferencē ir sastajā vietā. Viņi noteikti cīnīsies ne tikai par tikšanu play-offā, jo viņi tur jau ir, un visdrīzāk viņi cīnīsies arī par Stanley Kausu, jo komanda ir ļoti meistrīga, kā jau minēju, Malkins, Krosbīs. Krosbīs ir, nu, varētu teikt, šī gadsimta labākais hokejists, un Malkinam tā patīk spēlēties, ka viņš pat maču aizved ar diviem firmas cimdiem. Viens ir Bauer, otrs CCM. Nu, varētu pat tā domāt, ka ar vienu viņš gūst vārdus un ar otru piespēlē, bet, nu, lielais lāds tiešām labi spēlē, un Krievs ir, nu, pašlaik varbūt mazliet iebremzējis, bet, nu, galvenais jau ir izslēgšanas spēles sezonas noslēgumā, un lai cik varbūt tas stulbi skanētu, bet cerēsim, ka Bļūgērs netiks uz pasaules čempionātu hokejā, bet aizcīnīsies ar Pittsburgas pingvīniem līdz Stanley Kausam. Un, nu, domājams, ka drīzumā, ja arī Bļūgērs nostiprinās un paliek pingvīns komandā, tad pēc gadiem, nu, būs otrs latvietis, kuram būs Stanley Kausa gradāns.